Čau, draugi! Jūra visu gadu. Otrā sērija man ir atvedusi uz Jūrmalciem. Jūrmalciemā es nekad neesmu bijusi, un es esmu ļoti priecīga šeit nonākt. Kas mani pārsteidz Dienvidu Kurzemes piekrastē ir tas, ka tā jūra ir mežonīga šeit. Liedaks ir ļoti, ļoti šaurs, un te ir tāda ļoti īpaša sajūta. Skatīsim, ko mums piedāvā Jūrmalciems. Lūk, pasieties kāda mājiņa. Kas tā par mājiņu? Kā jums liekas, tā ir pirtiņa? Jūras krastā? Nē. Šajā mājiņā glabājas ierīce, kas palīdzēja zvejniekiem izvilkt no jūras laivas. Un to sauc par vinču. Šo te brīnumu jūs varat apskatīt šeit Jūrmalciemā. Tādu citur nekur nav, tā mums vietējie saka. Pagājušā gadsimta 30. gados uzbūvēja vinču un tad pat laikā arī uzbūvēja molu. Lūk, šeit ir arī mols. Kā tev liekas mani noskalos? Es nedomāju visu. Uzmanīgi baigas lidens. Viss kājas slapjas! Ja tu gribi adrenalīnu, tev ir jābrauc uz Jūrmalciemu. Ir nereāli forši. Uz tik veca mola nekad neesmu bijusi staigājusi. Kaut kāds magics tajā visā ir. Nu, kājas ir pilnas rūdeni. Paldies par uzmanību. Jābrauc ēst zivis. Esmu atbraukuši uz Kūpinātavu pie Oskara. Oskars gan ir jūrā, viņš ķer lašus. Bet mēs esam pie viņu uz Kūpinātavu atbraukuši. Un šitā nav pirtiņa. Tā ir Kūpinātava. Wow. Vakar esot zivis izkūpinātas, mēs tās nogaršosim. Bet es domāju, ja jūs šeit atbrauksiet un padzīvosiet vairākas dienas, jūs ar Oskaru varēsiet arī sarunāt. Un īstenībā te visu var redzēt. Jūs vienkārši nāciet un skatieties, kā te kūpina zivis. Autentisks gadījums arī, jā. Forši. Nekur citur Latvijā šādi nekūpina zivis. Tā noteikti tikai Jūrmalciemā. Šī ir kaut kāda īpaša kūpinātava. Šajā kūpinātavā kūpina zivis ar augšņu malciņu un ar čiekuriem. Domājieties. Un to jūs varēsiet redzēt tikai šeit. Nekur citur. Vispār kaut kas pilnīgi neticams. Tātad, šis ir kūpināts lasīts, ja? Man Baltijas lasīts, tepat ķerts. Oskars patiešām ķer lašas, un viņš ir vienīgais šajā apkaimē, kas to dara. Ārpats ir garšīgi. Un ir bušu laiks, un šī ir butīte. To mēs atlūt nokaršosim. Ak, Dievs, ir garšīgi. Vietējie saka, ka butē pati garšīgākā esot šī maliņa. Un tūlīt nogaršosim. Okay, bet lasis man labāk patīk. Bute nebūs mans. Garšīgi, tāpat garšīgi, bet nu... Oskara lasis. Jūra visu gadu. Otrā sērija Jūrmalciemā ir noslēgusies. Šajā brīnišķīgajā vietā, 37 metrus virs jūras līmeņa. Jūs saprotiet, tikko bija pilnīgs līdzenums. Un te pēkšņi mēs esam tā kā pacelušies debesīs un tur tālumā. Aiz tām priežu galotnēm ir jūra un mēs atrodamies Pūsēnu kāpā, ja Pūsēnu kalnā. Un šeit ir superīga vieta, kur atbraukt. Ja es būtu puisis, es noteikti savu meiteni atvestu uz Pūsēnu kāpu. Romantiskā pārgājienā.